Sveicināti! Mani sauc Jānis Jākabsons, es esmu topošais psihologs, un šodien es stādīšu jūsu priekšā grāmatu, kura saucas Pāru nebūšanas. Grāmatas autors ir Gatis Līdums, un grāmatas apakšā mēs varam lasīt, ka šī grāmata ir psihoterapeita piezīmes par 10 baušļiem un pāru attiecībām. Tātad grāmata ir par attiecībām. Īsumā par autoru, tātad kas ir Gatis Līdums? Gatis Līdums ir studējis ģimenes un sistēmisko psihoterapiju, teoloģiju, sistēmisko supervīziju un organizāciju attīstību. Magistrantūru absolvējis ASV. Doktora grādu ieguvis Helsinku universitātē Somijā. Šobrīd strādā privātpraksē un kā supervizors konsultē dažādas organizācijas. Šīs grāmatas autors Gatis sarakstīja šo grāmatu tādā interesantā un neparastā veidā. Viņš cenšas atspoguļot tātad pāru attiecības caur 10 baušļu prizmu. Manuprāt, tāda ļoti interesanta koncepcija, kuru mēs varēsim šobrīd ieraudzīt. Un tātad sāksim uzreiz ar pirmo bausli, un ja mēs paskatāmies uz to, kā viņš skan tā kā viņš skanējis vienmēr, jā, tātad pirmais bauslis, es esmu Dievs, tavs kungs, tev nebūs citus Dievus turēt manā priekšā. Un tātad Gatis apraksta, kā var interpretēt šo te bausli uz partneru attiecībām, jā, uz laulību, uz attiecībām starp vīrieti un sievieti. Un pirmais tātad, ko Gatis min, tas ir tas, kad visa pamatā mūsu dzīvi un tās kvalitāti nosaka nevis mūsu kaut kādas teorētiskās zināšanas, bet visu nosaka pieredze. Ja, ka mēs varam teorētiski daudz ko zināt, teorētiski daudz ko izprast un piedzīvot savā dzīvē to, ko sauc psihoterapijā par insightu, ja, kaut kādu tādu pēkšņu atziņu saprast, bet tas, tam ir noteikts efekts, bet viņš nav gala, ja, noteicošais efekts, un tas nebūs tas, kas mūsu dzīvi mainīs radikāli. Ja. Tātad tas, kas mūsu dzīvi maina tādā lielā apmērā, tā ir mūsu pieredze, dzīves pieredze. Un tātad Gatis saka, ka svarīgais šajā, runājot par pirmo bausli, ja, tātad viņš saka, ka svarīgais partneru attiecībās tas ir laiks, ja, kad laiks tas ir viens no svarīgākiem resursiem. Viņš saka, ka mēs varam atgūt savu veselību, mēs varam atgūt attiecības, mēs varam atgūt darbu, finanses un tā tālāk, bet tas, ko mēs nevaram šajā pasaulē atgūt, tas ir laiks, kurš iet uz priekšu un kuru mēs nevaram pagriezt atpakaļ. Domāju, mēs visi tam varam piekrist tālāk. Gatis min, ka šajās partneru attiecībās ir tādi 4 mazi viltus dieviņi, un šie viltus dieviņi, tie ir darbs. Sāksim ar darbu, tad nosaukšu 4. Tas ir darbs, hobija, vecāki un bērni. Jā? Un kā pirmais, tad viņš min darbu. Un ko dara darbs? Viņš saka, ka darbs bieži vien nozog to laiku, kas ir domāts attiecībām. Viņš stāsta par tādu klasisko piemēru, jā, kur, teiksim, tēvs strādā tur no 8 līdz 5 vakarā, tad viņš atbrauc uz dārziņu, paņem savus bērnus, tad viņš viņus atved uz mājām, viņš vakariņo, sieva viņam kaut ko jautā, viņš viņai kaut ko tur tā nomurminot pasaka, jā, un tad jau ir 8:00-9:00, viņam atnāk vēl kāds darba ēpasts, jārisina vēl darba lietas, tad jau ir 10:00, bērnam ir jānolasa nakts pasaciņu, viņš atnāk pie savas sievas, sieva jau ir aizmugusi, nogurusi, un viņiem nebija laika satikties. Tātad viņš stāsta par to, cik darbs var ļoti ietekmēt partneru attiecības, laulāto dzīvi, ja mēs padaram šo te savu darba jomu kā tādu mazu viltus dieviņu, jā, kurš tātad dara mūsu attiecībām pāri. Nākamais hobija, jā, viņš saka, ka hobijs var kļūt par tādu jauno dievu, kuram mēs veltam savu laiku, domājot, ka tādā veidā mēs varam uzlabot mūsu partneru attiecības. Jā. Šeit viņš saka, ka apdraudējums ir tanī, ka ja mēs sākam aizrauties individuāli ar kaut kādu hobiju, tad šis hobijs, viņš var palīdzēt man, bet tas nenozīmē, ka viņš palīdzēs mūsu attiecībām kopumā, jo
es tā kā gūstu baudu, es gūstu jaunu pieredzi no hobijiem. Un ir svarīgi, ka vai nu mēs šos hobijus kopā ar manu partneri tā kā īstenojam, jā, vai tad mēs arī pārunājam to, kā, ko mēs varētu vispār darīt kopā, un, un tā, lai mēs kopā attīstītos. Nevis tā kā es viens iegremdējos hobijos un ceru, ka tas tagad uzlabos mūsu attiecības. Tas tā nenotiks. Nākamais moments. Jā, viņš runā par to, ka ir ļoti svarīgs pārī pavadītais laiks un ka kopā pavadītais laiks tā ir atslēga, lai attiecības būtu kvalitatīvas. Ja nav kvalitatīvā laika, tad tas ļoti ietekmē attiecību vispār dzīvi, dinamiku kā tādu. Tālāk viņš stāsta par bērniem. Viņš saka, ka bērni neatrisina laulības problēmas. Ka bērni nevar būt kā kaut kāds tāds objekts, instruments, ar kuru es īstenošu kaut kādas savas neapzinātās, nepiepildītās gaidas, un, un ar kurām es vispār jutīšos piepildīt savā laulībā. Tālāk viņš stāsta par to, ka kas ir nepieciešams bērnam. Jā, viņš saka, ka bērnam vajag drošības sajūtu, viņam vajag mīlestību saprātīgās devās, viņam vajag izpratni par robežām, un viņam vajag veselīgu komunikāciju ģimenē un skolā. Jā? Un saprast, ka vecākiem un bērniem katram ir sava subsistēma. Jā, tāda sistēma, kurā darbojas atsevišķi vecāki un bērni. Vecāku lietas ir vecāku lietas, bērnu lietas ir bērnu lietas. Jā? Un bērns nevar, teiksim, pieņemt kaut kādus svarīgus, ņemt dalību svarīgos ģimenes jautājumos, tur, kur šajos jautājumos dalību ir jāņem tikai vecākiem. Tātad vecākiem savas lietas, bērniem savas lietas, un katram ir šī sava subsistēma, kur ir jārespektē un nedrīkst pārkāpt tās robežas. Tālāk viņš runā par vecākiem, tātad vecāku ietekme uz pāru attiecībām. Un šeit viņš saka, teiksim, par mammas ietekmi, ja, ka nereti tā, ka pāri saprecās un pēc jau pēc šīs aprecēšanās, esot laulībā, pieņemsim, jaunā sieviete reizi divas nedēļās zvana savai mammai un pavada sarunā pusotru stundu, runājot par kaut kādām sadzīves lietām, prasot padomus un tā tālāk. Un tas nereti vien nodara attiecībām pāri, jo mamma tiek ievilkta, ja šajā attiecību miedarbībā un tādā veidā tā kā šī te mammas ietekme var ļoti tā, teiksim, neefektīvi šim pārim nostrādāt, jā, viņu attīstībai. Tā kā skatīties uz to, kādu ietekmi atstāja vecāki uz attiecībām, jā, novilkt stingras robežas, neļaut pārkāptās un saprast, kad mums ir sava ģimene, mums ir savas attiecības, mums ir jāmāk tā kā atrauties, ja, no tās nabasaites, kuri iespējams vēl pastāv starp mani un maniem vecākiem, jo, ja es neatraušos no šīs nabasaites, man būs grūti attīstīties kā individam un arī manās attiecībās kopumā. Tas ir pirmais balsis. Otrajā balsī, kurš skan, tev nebūs Dieva sava kunga vārdu nelietīgi valkāt, jo Dievs to nepametīs nesodītu, kas viņa vārdu nelietīgi valkā. Tātad runājot par otro bausli, Gatis stāsta par to, cik svarīgi mums ir būt autentiskiem, ja būt par to, kas mēs patiesībā esam. Viņš saka, ka neesi tas, kas patiesībā tu neesi. Ja, tā kā, ka mums ir jāmācās prezentēt sevi cilvēkiem un savam partnerim tādiem, kādi mēs patiesībā esam. Jā, ir jāsaprot, ka mēs mīlam, mēs konkrēti katrs atsevišķi, mēs mīlam atšķirīgi un mēs runājam atšķirīgi. Mēs pieprasam mīlestību atšķirīgi un izrādam dažādi, ja, mīlestību. Pāris laika gaitā viņš mainās komunikācija pārī, mainās pāra dinamikas attīstība un ir svarīgi, ka pārī tātad ir skaidra komunikācija. Skaidra komunikācija, kad es varu skaidri nodot to, ko es sagaidu no sava partnera, tas ļoti palīdz partnera attiecībās. Būt godīgam pret otru
par to, kas es patiesībā esmu. Ja? Tad būt tādam caurskatāmam, jeb tādam transparent, kā to saka angliski, caurredzamam. Ja? Tālāk, svarīgs moments, uz ko viņš vērš uzmanību, ka būt pirmkārt par dāvanu, nevis citiem, bet sev pašam. Ja? Esi dāvana pats sev, un tad tu varēsi būt dāvana citiem. Ja? Tad viņš min par to, kas mums traucē attiecībās, un šeit viņš min, ka mums traucē būt attiecībām tas, ka mēs nevaram būt paši par sevi, kas mēs esam, un mums traucē zemes pašvērtējums un bailes. Pašnovērtējums veidojas, kad mēs dzirdam, ko par mums saka apkārtējie. Sevišķi viņš to attiecina uz bērnības periodu, viņš saka, ka tas, ko mēs bērnībā no mūsu tuvajiem līdzcilvēkiem, no svarīgām personām, autoritātēm, tas, ko mēs dzirdējam, tas mūsos ļoti iesūcas un paliek uz visu mūžu. Ja? Un tad pašnovērtējuma aizsākumi ir meklējami mūsu ģimenē, kurā mēs uzaugām. Tālāk viņš stāsta par to, ka vecākiem, lai bērns izaugtu psihiski vesels un stabils kā indivīds, kā persona, ir svarīgi, ka vecāks iesaistās bērna dzīvē, ka vecāks izrāda sirsnību un pieņemšanu, ka vecāks spēj nokomunicēt skaidras robežas, ka viņš spēj izturēties ar cieņu pret bērnu vārdos un darbos, ka vecāks ir patstāvīgs, vecāki ir patstāvīgi, ja? Un ka vecāki rāda labu piemēru. Tālāk viņš saka par to, ka mūsu viens no svarīgākajiem uzdevumiem mums kā individiem, personām, ja? Kļūt pašam sev par labu draugu. Un ja es varēšu kļūt pats sev par labu draugu, ja, ja es spēšu ar sevi iekšēji komunicēt, sevi ceļot, iedrošinot, esot pret sevi iejūtīgs un tā tālāk, tad es varēšu būt arī labs draugs manam partnerim. Un tātad atcerēties, ka formula es esmu, kas es esmu, tā ir ļoti veselīga dzīves formula, pie kuras pieturoties mēs varam dzīvot autentisku un priecīgu dzīvi. Trešais bauslis. Trešajā bauslī Gatis stāsta par to, ka tad trešais bauslis skan šādi. Tev būs svēto dienu svētīt. Svētīt nozīmē, ka tas ir kaut kas ļoti labs, lielisks un baudāms. Tātad svētība tas ir kaut kas ļoti labs, lielisks un baudāms. Un viņš saka, tātad atcerēties, ka viņš runā par ebrējiem. Ja? Kad ebreji pieminot vārdu svētība, priekš viņiem ir ļoti svarīgi atcerēties. Viņš saka, kas mēs ebreji esam, ja, tad kas ar mums ir noticis, un to izbaudīt ar pateicību Dievam. Ja, ka priekš ebreja svētība ir atcerēties, kas viņš ir, kas ir noticis, to izbaudīt un par to pateikties Dievam. Ja. Un tālāk viņš min par to, ka mums ir svarīgi tātad, lai mēs justos svētītie, laimīgi un priecīgi, lai mēs varētu izbaudīt ar pateicību šo te dzīvi un mūsu attiecības, mums ir svarīgi atjaunoties. Ja? Un atjaunoties četrās jomās – fiziskajā, sociālajā, mentālajā un garīgajā jomā. Tālāk viņš runā par to, ka ir svarīgi asināt zāģi. Ja, un to viņš min kā metaforu tam, ka mums ir vajadzīgas regulāras un konsekventas rūpes par atjaunošanos visās četrās dzīves jomās. Tad atdalīt darbu no atjaunošanās. Pieņemsim, ja mums ir darbs, mums vajag atdalīt darbu no, pieņemsim tā, kādā veidā mēs fiziski atjaunosimies. Ja? Ka mums ir vajadzīgs laiks, ka mēs varam atpūsties fiziski, ka mēs varam sociāli atjaunoties, ja? Varbūt satikties ar kādu cilvēku un tā tālāk, pavadīt laiku kopā, nezinu, aiziet kaut kur uz kafēnīcu un tā. Ka mums ir svarīga tā mentālā un garīga atjaunotne. Ja? Un tātad asināt zāģi nozīmē regulāri rūpēties par to, ka šīs jomas tiek attīstītas un viņas netiek atstātas novārtā. Tālāk viņš runā par to, ka pāri terapijā, tie pāri, kas iet uz terapiju, ka viņi ļoti iegūst no tā, ja viņi vadās pēc principa laika zonēšanas princips. Ja, tātad, ka viņi spēj sadalīt laiku, kurā viņi dara kaut kādas konkrētas lietas,
un ka viņi nemitīgi zāģē šo tas, ka viņu zāģis ir tad ka viņš ir tā kā sāsināts, ja. Tas nozīmē, ka viņi rūpējas kā pāris par visām šīm tas savām četrām dzīves sfērām. Un tālāk viņš runā par to, ka viņš runā, teiksim, par pāri, kurš jau ir nonācis tādā smagā attiecību posmā, kur ir vispār jau maza cerība uz to, ka šis pāris var pastāvēt. Un šeit viņš salīdzina to ar suni, kurš, ja nebūtu 8 mēnešus ēdis, tas suns būtu tuvu nāvei. Ja? Un viņš saka tāpat, ja mēs ilgi neesam, pieņemsim, bijuši randiņā ar savu partneri, kur mēs varam viņam paskatīties acīs un izbaudīt viņa klātbūtni, mēs arī attiecībās jutīsimies kā tas pusbadā nomiris suns, ja? Kad tuvu nāvēja suns, ja? Un te nav ne par ko jābrīnās. Un tad, kad suni pabaro, viņš jūtas priecīgs un tev vēl dāvā mīlestību. Ja? Un to viņš salīdzina to, ka ja mēs attiecības kopiem, un teiksim, mums ir regulāri randiņi, ja? Vienreiz nedēļā ar mūsu partneri vismaz, tad mēs abi būsim paēduši, metaforiski izsakoties, mēs būsim priecīgi un varēsim viens otram dāvāt šo te mīlestību. Ja? Viņš saka, ka nav jēgas risināt kaut kādas dziļas attiecību problēmas, kaut kādas individuālas problēmas, ja pāris atrodas izsakoties tā komā, ja, ja nav ielikti kaut kādi pamati. Tad lai ir svarīgi iziet no komas, ja, un to mēs varam sākt darīt, ka mēs īstenojam kaut kādas pamatlietas attiecībās. Jā, ka ir vajadzīga tāda attiecību higiēne, ka mums ir randiņi, mums ir kopā pavadīšanas laiks, mums ir kaut kādi kopēji hobiji, ja, un tādā veidā mūsu attiecības tiek koptas. Un tad mēs varam iet arī kaut kādā dziļumā un risināt savas individuālās lietas. Tālāk, ceturtais balss. Ceturtajā balslī, kur skan šādi, tev būs savu tēvu un māti godāt, lai tev labi klājas un tu ilgi dzīvo savā zemē. Ceturtajā bauslī Gatis saka par to, ka godāt, cienīt tā ir ļoti svarīga lieta un ka godāt nav viegli. Latvijā daudzas ģimenes, kas ir Latvijā dzīvojušas pagājušajā gadsimtā, ir cietušas tādā vardarbīgā kara nāvē. Ja, kad mūsu senši, vairākas mūsu ģimenes paudzes atpakaļ, ir piedzīvojuši kaut kādas kardarbībā sāpīgas, traumatiskas pieredzes. Un tālāk viņš min par to, ka vēl traumatiskās pieredzes, kuras notiek ģimenēs un paudzēs, tās ir tādas kā alkoholisms, smagas slimības un vardarbība ģimenē. Ja, un kāpēc Gats par šo runā? Viņš runā par šo tāpēc, kad bieži vien kaut kādus svarīgus un sāpīgus ģimenes momentus, kas ir bijuši mūsu ģimenēs kā bērniem, mūsu paaudzēs, ja, mūsu vecākiem, mēs mēdzam izstumt no apziņas, tā kā mēs gribam par to aizmirst, par to nedomāt, par to nerunāt. Ja. Un viņš saka, ja mēs šādi rīkojamies, ja mēs tā kā izstumjam kaut kādas sāpīgas, traumatiskas pieredzes, ja, mēs tā kā pirmkārt apspiežam kaut kādu savu to personības daļu, savas jūtas, ja, kas mūsos ir. Un viņš saka, ka šī te pieredze, ka mēs tā kā nevēlamies atgriezties kaut kādā traumatiskā notikumā, ka viņa tad traucē nu, vispār mūsu attīstībai personas kā tādai. Ja? Un mums ir svarīgi tad šo pieredzi pārstrādāt. Ja? Viņš saka arī par to, ka ja mēs esam bijuši kaut vai liecinieki kādai vardarbībai, tad mēs jau esam upuri. Tad būt lieciniekam kaut kādai vardarbīgai situācijai, tas nozīmē būt jau par upuri. Un viņš saka, mums ir svarīgi pārstrādāt šo smago pieredzi, lai tā nepārvērstos kādā hroniskā slimībā. Ja? Atzīt, ka pastāv problēma, ir jāgrib to risināt un ir jāatrod pieredzējis speciālists, kas mums var palīdzēt pārstrādāt tātad kaut kādu traumatisko pieredzi, kas ir bijusi mūsu dzīvē. Un viņš saka, jā, ka tas ir iespējams šo te pieredzi pārstrādāt, kas ir bijusi mūsu atmiņā un tā kā dāvāt mums sev pašiem jaunu pieredzi, lai šī traumatiskā pieredze viņa mums tā kā neseko līdzi, lai viņa mūs nemok, lai viņa mūs nedara pāri mūsu psihē. Tālāk
Viņš runā par to, ka mēs varam piedot mūsu pāri darītājiem, kas mums ir darījuši pāri, caur izpratni un iedziļināšanos tanī, kāpēc tas cilvēks tā ir rīkojies. Ja? Un ka bieži vien mēs turam uz kādu aizvainojumu un kaut kādus aizspriedumus, tieši tā iemesla dēļ, ka mēs nezinām kontekstu par to, kādēļ tas cilvēks ir tāds, kāds viņš ir, kādēļ tas cilvēks ir alkoholiķis, ja? Kurā brīdī viņš ir salūzis un kas ar viņu noticis, ka viņš ir izvēlējies tādu arī aizsardzību psiholoģisku iegremdēties alkoholā, ja? Ka viņš to izvēlējies kā tādu instrumentu, ar kuru starpniecību viņš tā kā atslēdzās no realitātes, tāpat laikā arī darot pāri citiem man varbūt. Ja? Un tātad iedziļināties un izprotot, kāpēc tas cilvēks tā rīkojās, mēs tad vieglāk varam piedot. Tad viņš runā par to, ka ja mēs esam integrējuši mūsu personiskajā pieredzē emocionāli smagu savu senču pieredzi, tas dod iespēju būt iejūtīgam pret citiem un partneri. Tātad spēt integrēt mūsu personiskajā pieredzē kādu mūsu senču pieredzi. Šeit mēs atkal to varam attiecināt tātad uz šo te izpratni par to un iedzināšanos par to, kādēļ ir noticis kaut kas, kas ir noticis manā dzimtā, manā ģimenē un tā tālāk. Un izejot tam cauri emocionāli, to izstrādājot sevi ja, ar savu terapeitu, mēs varam tad atbrīvoties no kaut kādiem aizspriedumiem, dusmām, sāpēm un piedot. Ja, un tas palīdzēs komunikācijā un attiecību veidošanā ar manu partneri un vispār līdz cilvēkiem. Tālāk piektais balsis tev nebūs nokaut. Un piektajā bauslī tātad Gatis runā par to, ka vardarbība var būt fiziska, seksuāla, psiholoģiska, ekonomiska, otras personas vardarbīga kontrole. Ja? Un viņš saka, ka ar vārdiem var nogalināt ar emocijām, ka tātad, pieņemsim, emocionālie strīdi, var izaugt pāraukt ļoti lielos konfliktos, ja, ļoti lielos strīdos. Viņš min tādu piemēru, ka ar mironi telpā uzturēties nav patīkami. Un to viņš attiecina uz to, ka tad, kad mēs emocionāli, vārdiski iznīcinam mūsu partneri, tad mūsu partneris ir pielīdzināms mironim, ja, un atrasties ar šādu cilvēku telpā mums ir ļoti grūti redzēt, ka viņš ir panīcis, ka viņam ir slikti, viņš ir aizvainots un tā tālāk. Ja? Un tāpēc mums ir vajadzīgas preventīvās darbības, lai tas vispār nenotiktu, ja? Lai mēs neiznīcinātu mūsu partneri. Viņš saka, ja mēs strīdamies uz nāvi, otru emocionāli iznīcinot. Viņš saka, ka konflikti attiecību sākuma posmā nav, bet tie noteikti būs un viņi vienmēr parādās. Strīdi un konflikti ir visiem. 69% konfliktu laulāto starpā nebeidzas. Tie paliek klātesoši visu laulības periodu. Tāpēc ir jāmāk konfliktēt tā, lai nav jādzīvo kopā ar mironi. Tātad ir jāmāk konfliktēt. Viņš runā par to, ka investīcija laulībā, tas nozīmē, tad investēt laulībā nozīmē iemācīties veselīgi strīdēties un būt dialogā, lai mūsu strīds būtu veselīgs, lai viņš neizvērstos viens otra vārdu tādā verbālā nogalināšanā. Viņš saka, ka ja mēs iemācīsimies veselīgi strīdēties un būt dialogā pēc strīda un strīda laikā, tad mēs iziesim no šī konflikta drošāki un izturīgāki pret nākotnes iespējamajiem konfliktiem. Tālāk viņš runā par to, ka nevienmēr teorijas par to, kā vajag menedžēt konfliktus, kā pareizi uzvesties konfliktu brīžos, nevienmēr šīs teorijas palīdz. Ja, kad mums ir vajadzīga tāda praktiska pieredze, un šī pieredze veidojas tātad ar to, ka mēs iemācāmies veselīgi strīdēties un būt dialogā. Tālāk viņš min 6 punktus, kurus nekad konfliktos nedrīkst darīt, vispār laulībā kā tādā. Tālāk viņš saka, jā, tātad 6 punkti, jā, tātad pirmais fiziski neuzbrukt nekad, jā, nekad. Un viņš saka par to, ka ne tikai vīrieši, bet arī sievietes var būt fiziski agresīvas un var uzbrukt vīriešiem. Ja?
ka to nevar attiecināt tikai uz vīriešiem, ja, ka, teiksim, vīrietis var būt fiziski agresīvs, bet to var sagatīt no sievietes, un to nedrīkst darīt attiecībās nekad. Tātad vardarbīgi neizturēties pret savu partneri. Nedrīkst sist pa partnera pašcieņu, lietot vārdus nekad un vienmēr. Jā, tātad nebūt tādam kategoriskam. Tālāk, nedrīkst salīdzināt savu partneri ar kādu nepārāk veiksmīgu viņa ģimenes locekli. Atkal tāds vispārinājums. Jā. Nedrīkst apsaukāties, jā, un nedrīkst vispārināt. Jā. Kaut kādus, lietot kaut kādus stereotipus, vispārinājumus un attiecināt to savu mīļoto. Mēs uzskatām, ka mums ir tiesības otru aizvainot, bet tā nav patiesība. Mums nav tiesību aizvainot otru cilvēku. Mēs uzskatām, ka mēs ar cīņu kaut ko panāksim, ka konfliktos mēs vadāmies no aizvainojuma un dusmām. Tātad, ja es esmu aizvainots, es esmu dusmīgs un dusmas man dod tiesības to cilvēku iznīcināt. Tālāk viņš runā par to, ka piedošana, ja, kad piedošana nekad nepadara konfliktu un postošu pāridarījumu par nebijušu. Ja. Un viņš saka, mēs varam izvēlēties, ko iesākt ar savām dusmām. Tīri tehniski izvēlēties atteikties no atriebības, pieņemot, ka esam dusmīgi un ievainoti. Ja. Atriepties otram, ja pāris atriebis viens otram un viņi to dara regulāri un viņi negrib mainīt šo te modeli, tad tas ir jūs kā pāris esat ceļā uz zelli. Jā, tad Gati saka, tas ir ceļš uz attiecību iznīcināšanu. Mums nav tiesības izārdīt un viņš saka, ka viņa prakse, viņa dara pieredze, liecina par to, ka ja cilvēki attiecībās bieži izārda šīs attiecības, sāpina viens otru fiziski, vārdiski, tad šādas attiecības ļoti grūti atjaunot. Tālāk mums iet sestais bauslis. Tev nebūs laulība pārkāpt. Tev nebūs, bet tas notiek regulāri, sistemātiski, ik uz soļa. Tātad laulība tiek pārkāpta regulāri, sistemātiski un uz soļa. Laulība, viņš saka, ka laulībā ir svarīgi pagatavot steiku, lai nav jāēd burgerus. Un šo viņš atkal min kā tādu salīdzinājumu, kuru es vēlāk paskaidrošu. Tālāk viņš atsaucās uz statistiku. Viņš saka, ka ASV Amerikā ir 3,5 šķiršanās uz 1000 iedzīvotājiem, kur aptuveni 50% laulību beidzas ar šķiršanos. Eiropā līderis ir Beļģija ar 3,3 šķiršanās uz 1000 iedzīvotājiem. Un Latvijā tātad, šis saraksts ir arī augšgalā. Latvija ir šī saraksta augšgalā. 2014. Gadā uz 1000 iedzīvotājiem tika noslēgtas Latvijā 6,3 laulības, savukārt šķirtas 3,1. Arī Latvijā izjūp tuvu pusei šķirto laulību. Pētījumu autori vaino tādas lietas kā urbanizāciju, pieaugušo sieviešu izglītības līmeni, informācijas tehnoloģiju ietekmi, kas maina cilvēku viedokli par laulību. Šķiršanās nav tikai sapūšo rietumu problēma, tā ir visas pasaules problēma, kā tāda visos kontinentos cilvēki šķiras. Svarīgs moments, lai pāris nešķirtos, ir vienkārši nekrāp savu partneri. Laulība ir kā monopols. Man ir tiesības uz sievu, un viņai uz mani ekskluzīvas lietošanas tiesības visu mūža garumā, kā to raksta Gatis. Rūpes par laulību kā investīcija par savu dzīvokli. Iedomāsimies, viņš saka, ja man ir dzīvoklis, kur es nopirku, tur ir vajadzīgs kapitāls remonts, tur ir jāmaina visu iekšējo apdari, trūbas, elektrosistēmu, visu. Ja? Un viņš saka, ja mums tam nav laika, ja mēs uzskatām, ka dzīvoklis pats no sevis saremontēsies, tad tas tā nenotiks. Un tad ar laiku man iekrīt acīs cits mājoklis, kurš ir sakoptāks, glītāks un atrodas labā vietā. Tā notiek attiecības, kuras neiztur sestā baušļa kritēriju. Un liekas, ka mans mājoklis saramatēsies pats par sevi, tā tas nenotiek, un tad es dodos uz to jauno mājokli, atgriezties uz savu nekopto un tādu nesalaboto mājokli man negribās, kā rezultātā laulība tiek pārkāpta un attiecības tiek sabruktas. Norvēģi pētnieki ir atklājuši faktorus,
kas eventuāli mēdz būt par iemeslu laulības izdzīšanai. Tad norvēģi pētnieki atsaucās uz to, ka sievietes neapmierinātība ar attiecībām, zemes izglītības līmenis, vīrietim attiecības izdzīst 3 reizes biežāk nekā labi izglītotiem vīriešiem. Tad izglītos vīrietis, tas ir ļoti labi. Zemes izglītības līmenis sievietei, ilgstošas atdzīviskas grūtības, emocionālas vai psiholoģiskas problēmas vienam vai abiem partneriem, vāja apņemšanās saglabāt attiecības, zemes komunikācijas un saprašanās iemaņu līmenis. Un tālāk viņš atsaucās uz tādu angļu teicienu, if mama ain't happy, ain't nobody happy. Tātad sievietē mājās ir jājūtas laimīgai. Tas ir tā kā laimes atslēga tam, lai mājās ir labi. Mājās servētas teika recepte ir šāda. Sieviete attiecībās jūtas laimīga, abi partneri ir labi izglītoti, abi prot labi komunicēt. Kopdzīvē nav pārāk daudz stresa vai emocionālu problēmu. Ļoti svarīgi. Laulības alkīmijas akmens sastāv no tā, ka es apzinos savas vajadzības, tātad savu vajadzību apzināšanās. Palīdzēt ne tikai dzīvesbiedram, bet arī sev pašam. Jums ir jāpasaka savam partnerim skaidri, kādus teiku jūs regulāri gribat apēst. Ir jāzina, kāds teiks ir nepieciešams jūsu partnerim. Tātad dots pret dotu, steiks pret steiku. Instrukcija tieši kā es gribu, lai mani mīl. Dot tādu instrukciju savam partnerim, kāda ir mana mīlestības valoda, ko es no viņa sagaidu. 7. Bauslis, tev nebūs zakt. Cik pāris pauda jēgpilna laika kopā saskarsmē? 2011. Gadā Anglijā pētījums parādīja, ka pāris pauda kopā 30 minūtes diennaktī. Attiecības speciālis Gregs Smolī stāsta, ka precēt pāri jēgpilnā komunikācija pauda mazāk nekā 4 minūtes diennaktī. Cilvēkkopība pāri attiecības, tas ir kā dārza kopšana. Mums ir jākop savus dārzus, jāplaisti, jāravē, jāveic smagu darbu. Tāpat ir ar attiecībām, lai viņas pastāvētu. Tālāk viņš runā par to, ka ir svarīgi, ka pāris respektē viens otru intereses un kaut kādus laika pavadīšanas hobijus. Pieņemsim, ka ja sievietei patīk iet uz teātri, tad vīrietis iet viņai līdzi uz teātri un izrāda interesi par to. Un ja vīrietim patīk iet uz hokeju, tad sieviete varbūt sakos tiem zobiem, varbūt arī pasaka savam vīrietim, ka viņai nepatīk hokejs, bet tomēr aiziet ar viņu un tas var stiprināt attiecības. Ir skaidri jāpasaka savai otrai pusītei, kas jums ir svarīgi un ko jūs sagaidāt no attiecībām konkrētajās situācijās. Un šeit ir nozīmīga tātad atkal komunikācija. Gati savā praksē nereti pamana, ka mazā nianse attiecībās pārim izrādās liktenīga. Laulība būs veiksmīga, ja tas, ko gaidām no partnera, tiek apzināts un verbalizēts. Skaidra komunikācija un kopi pavadītais laiks. Tālāk, 8. Bauslis. Tev nebūs nepatiesu liecību dot pret savu tuvāko. Šis ir viens no grūtākajiem baušļiem. Šis bauslis skaidro dažādi, sākot ar nepatiesu liecināšanu tiesā, beidzot ar sadzīvisku tenkošanu un tā tālāk. Ja pie terapeita atnāk klients, tad viņa stāsts neizbēgami skars arī citus cilvēkus, jo gandrīz visas psiholoģiskās traumas ir iegūtas attiecībās ar cilvēkiem. Tālāk, kāds piemērs? Kāds klients dažādās dzīves situācijās un vairākās sev svarīgās attiecībās bija pastāvīgi prasīgs un kontrolējošs, bet attiecībās ar pretējo dzimumu greizsirdīgs. Visminētais pieder klienta ēnai. Kad šis cilvēks beidzot bija psiholoģiski gatavs pamanīt savu ēnu un atvērties, kļūt apzinātāks un tādējādi spējīgs sākt apkārtējiem un arī uzņemties atbildību par sev notiekošiem psiholoģiskiem procesiem, tad viņš sāka mainīties kā cilvēks. Šis klients, jo ilgāk apmeklēja terapiju, jo apzinātāks un godīgāks, viņš kļuva pats pret sevi, apkārtējiem un arī pret situācijām, kuras piedzīvo. Jungs, Karls Jungs, slavenais Šveices psihiatrs, Freida līdzbiedris ir sacījis par ēnu šāda, un projekcijām šādas lietas. Tieši tāpat, kā mēs pieņemam, ka pasaule ir tāda, kādu to redzam, mēs naivi uzskatām, ka arī cilvēki ir tādi, kā mums ir šķitis. Persona, kuru es uztveru galvenokārt ar savām projekcijām, ir imidžu un simbolu nesēji. Nes vienmēr
nes sevī vienmēr pašu neapzinātās kļūdas un ēnas puses. Tātad tas, ko mēs redzam otrā cilvēkā un nepieņemam, īstenībā tas ir stāsts par to, kad mēs redzam viņā kaut kādu savu ēnu, un tā ir tikai mūsu projekcija par to cilvēku, tā nav patiesība. Un tātad šo var attiecināt, piemēram, uz strīdu brīžiem, tad, kad mēs strīdamies attiecībās. Mēs iedomājamies, ka mūsu partneris ir tāds, bet īstenībā tas ir tikai mūsu projekcija. Ja? Tikpat labi mēs varam mūsu partnerī netiešā veidā ieraudzīt, piemēram, savu mammu. Ja? Un īstenībā tās dusmas, ko mēs projicējam uz mūsu partneri, tas stāsts par mūsu mammu, nevis par mūsu partneri kā tādu, jo mūsu partneris nav mamma vai tētis. Tālāk, devītais bausis. Tev nebūs iekārot savu tuvākā namu. Kādas, tātad apzināties, kādas ir manas vērtības? Ja, kāds ir tas mans nams, ja, tā mana pasaule, kurā es dzīvoju. Iepazīt savas un citu vērtības. Vērtības ir tas, kas šķiet mums pats svarīgākais mūsu dzīvē. Veidojoties pārim, saskaras divas struktūras. Jāsaprot, kādā struktūrā strādā arī mana paša galva, ja, kādas, pēc kādām kognitīvām struktūrām funkcionē mana galva. Jāsaprot, kādā, kā konfigurē arī mana partnera. Ja, šīs te kognitīvās struktūras, kas aktivizē manī, teiksim, dusmas, agresiju un tāpat, kas trigero dusmas un agresiju manā partnerī. Kādi riski pastāv tad, kad es, pieņemsim, atrodos kaut kādā situācijā, kurā es sadusmojos, ja tā kā iepazīt to, kā es reaģēju uz situācijām, kāpēc, kas to izraisa, kādas emocijas to pavada un tāpat arī par savu partneri. Pēc apusējās vienošanās cītīgi strādāt ar savu otro pusīti pie kopīgas struktūru pieredzes un vides veidošanas, kur ir mūsu kopīgā kultūra un kurā mēs abi jūtamies labi. Tātad veidot tādu kultūru, kurā kopā es ar savu partneri jutīšos labi. Tālāk. Es gaidu no sava partnera nereti to vien, ko darīja, pieņemsim, mana vecmāmiņa. Ja mana vecmāmiņa pagatavoja 3 ēdienus dienā, tas nozīmē, ka es sagaidīšu arī no sava partnera to, ka, pieņemsim, mana partnera, mana laulātā gatavos 3 ēdienus dienā. Bet, kā jau teiks, jā, mana partnera nav mana vecmāmiņa, viņa nav mana mamma, tāpēc mums jāveido savu kultūru ar savām vērtībām un tā tālāk. Apzināties, no kurienes nāk manas vērtības un kā tās sadzīvē pārvēršās par manām vajadzībām. Tātad manas vērtības ir manas vajadzības un man ir svarīgi saprast, kas ir manas vērtības. Īstenībā varbūt kaut kas no manām vērtībām nemaz nav vērtības, bet es to esmu tikai tā pieņēmis. Ja? Un tātad saprast, ja, kādas man ir vajadzības, kuras izriet no šīm te vērtībām. Nevis kopēt kāda cita vērtības, bet apzināties savas, izveidot savas unikālās attiecības, pamatojoties uz savām vērtībām. Saprast partnera vajadzības. Kopīgas pieredzes un struktūru veidošana, ja, ko es jau biju teicis, un tātad mēs esam radīti designs to connect, mēs esam radīti tādai kopā būšanai un tādai savienošanās viens ar otru. Ja, un tātad šī te savienošanās vienam ar otru, kurās savienojas arī mūsu šīs te vērtības, tas palīdz saturēt mūsu attiecības. Un pēdējais 10. bausis, tev nebūs iekārot savu tuvākā sievu, kalpu, kalponi, lopu, nec ko citu, kas tam pieder. Un šeit pavisam īsi, tātad konfliktu pārī izraisa tas, ko cilvēki iekāro un nevar dabūt. Ja, tātad tas, ko es iekāroju, bet man nav iespējas to dabūt, tas rada manī dusmas, neapmierināšanos, kaut kādu vilšanos un tas rada konfliktu mūsu pārī. Es gaidu, ka partneris apmierinās manas vajadzības. Viņš to neizdara, tad es kļūstu sapīcis, dusmīgs un tā tālāk un uzsākās konflikts. Ja, tātad saprast, kas nedarbojās mūsu attiecībās, ko mans partneris neapmierina, kādu manu vajadzību, to viņam nokomunicēt, tas ir ļoti svarīgi. Tālāk saprast, ko es iekāroju un kāpēc man to vajag, kāpēc man tas ir vajadzīgs, kāpēc es tik ļoti vēlos kaut ko, ja? Un arī to nokomunicēt savam partnerim. Viņš raksta, ka tāds autors kā Bens Falks ir sacījis, mīlēt nozīmē redzēt, dzirdēt un atbildēt.
manuprāt, ļoti laba definīcija – redzēt, dzirdēt un atbildēt. Un ja mēs attiecībām spējam otru pamanīt, redzēt, dzirdēt un viņam atbildēt, tad to var skaitīt par to, ka mēs tiešām cilvēku mīlam un esam mīlošas attiecībās. Saklausīt otru, izvairīties no agresijas, izvairīties no tā, ka mēs tīši sāpinam mūsu partneri. Jāizvērtē sava nama vājās vietas un riski. Kas ir mūsu nama, mūsu mājas vājās vietas un riski, kurus mums ir jāsargā, kurus mums ir jākop, no kā mums ir jāizvairās mūsu attiecībās, lai mūsu nams nesabruktu. Tik skaidrībā, par ko izcēlies konflikts. Jā, saprast, kāpēc mūsu attiecībās veidojas varbūt regulāri konflikti, kas stāv tam apakšā. Un kāda loma ir bijusi bērnībā, teiksim, man, kur ir līdzīga šī brīža lomai. Nu, tas, uz ko es jau biju atsaucies, ja pieņemsim, ja bērns redzēs, ka vecmāmiņa taisa trīsreiz dienā ēst, jā, tad varbūt bērns pats ir iemācījies, ka viņam ir trīsreiz dienā jātaisa ēst, un viņš turpina dzīvot šajā te lomā. Jā, tātad saprast, kāda loma bija bērnībā un vai viņi ir līdzīga šī brīža situācija. Vai nav tā, ka es izdzīvoju kaut kādā mērā savu bērnības pieredzi un vērtības savās jaunajās attiecībās, kas var man traucēt. Un tātad jāapņemās savu namu būvēt un uzturēt nepārtraukti. To var darīt apmeklējot individuālo psihoterapiju, apmeklēt dažādas psihoterapeitiskās grupas, seminārus, lekcijas, lasot grāmatas un dzīvot tādā sevi izglītot un dzīvot tādā apzinātā līmenī. Tas arī viss par šo grāmatu. Paldies, ka klausījāties. Vēl es atgādināšu grāmatas autors Gatis Līdums, sistemātiskais ģimenes psihoterapeits un grāmata saucas Pāru nebūšanas, psihoterapeita piezīmes par 10 baušļiem un pāru attiecībām. Paldies par uzmanību. Tiksimies citu reizi. Atā!